Labdien, Normans Ozoliņš. Šodien ir 14. dzīves stāsts, kas sauksies Gulbenes laiks 2. Pagājušais bija Gulbenes laiks 1. Jā, es domāju, nu, mazliet vajadzētu tomēr detalizētāk pastāstīt par to, kas ir noticis. Jo dzīves stāsta tēma bija par to, ko Dievs ir darījis. Jā. Un varētu tā ātri pārskriet, bet tomēr ir ļoti svarīgi pieskarties tam lietām, kā Dievs toreiz ir darbojies. Es jau teicu, ka Dieva garš ļoti spēcīgi darbojās Gulbenē. Jā. Interesanti, kad Abrahāms upurēja Īzaku. Tad tajā vietā nāca viņš pats. Tieši tā vieta, Morī kalnā, ja, ir tā vieta, kur ir Jeruzalemes templis. Un ja cilvēki gribēja satikt Dievu, viņu piedzīvot, pielūgt, saņemt no viņa kaut ko, viņiem bija jāiet uz to vietu, kur Abrahams upurēja Īzāku. Un Īzāks ir tas, kas bija ilgi gaidīts un ļoti mīlēts. Un redzi, kā es pagājušajā teicu, kad Sauls draudze, man bija kā tāds Īzāks, kuru upurēt bija ļoti grūti un smagi. Nu, atstāt to vietu, ko es pats biju iesācis. Un mums ļoti labi bija draudzē, ļoti labas attiecības bija. Mēs dzīvojam tiešām kā viena ģimene. Un tagad visu to atstāt. Bet redzi, ka tu paklaus Dievam, tajā vietā nāk Dievs pats. Un sākās interesanti tāds mācītājs Šulcs no Smiltenes draudzes, no baptistiem. Jā. Viņš sameklē mani, viņš uzzinājis, ka tāds Ozoliņš ir pārcēlies uz Gulbeni, un viņš atbrauca komandu. Un viņi bija izslāpuši, ļoti izslāpuši pēc Dieva. Un mēs arī sākām rīkot lūkšanas ar Smiltenes baptistiem Gulbenē. Ja? Un ar Gulbenes baptistiem, jo tajā pusē bija spēcīgas baptistu tradīcijas. Jo svētais gars bija kādreiz darbojies ļoti spēcīgi tur pie baptistiem. Es iepazinos ar Pēteri, Krievu, Madonas baptistu mācītāju, toreiz viņš jau mūžībā ir. Un viņš bija kadreiz Gulbenes baptistu draudzē. Un tās garīgās akas, kas tu, ko viņš tur ir izracis, no tām varēja smelt ūdeni joprojām. Un Gulbenes baptisti un Smiltenes baptisti bija ļoti izslāpuši un dedzīgi pēc Dieva. Un viņi sāka braukt, nākt uz Gulbenes luterāņu baznīcu. Mēs sākām tur rīkot lūkšanas kopā, un mums bija ļoti, ļoti svētīgi Dievi. Un tas ir tas, par ko sūdzējās, ka es minēju pagājušais, ja, nu, tai redakcijai Dzirkstele, kad rakstīja vēstules, man žurnāls saka, ka cilvēki sūdzoties, ka baznīcā notiek kliekšana nelabās balsīs un pa zemi vaļāšanās. Ja? Un ko tas, lai mācītājs Ozoliņš paskaidro, ko tas viss nozīmē. Un tie bija tie baptisti, ar kuriem mēs kopā lūdzāmies. Ja? Un Dieva gars ļoti spēcīgi izlējās. Mm. Un es atceros vienu tā pasākumu Smilteniem. Viņi brauc uz Gulbeni, bet es braucu arī uz Smilteni. Un kā es teicu pagājušajais, kad Toronto svētības
pieņēma ļoti labi tradicionālās baznīcas. Un mēs Smiltenē pulcējāmies pie toreiz, viņš tagad nav sen jau, bet toreiz viņš bija Smiltenes Luterāņu draudzes priekšnieks. Un mēs pie viņa mājās pulcējāmies. Un viņam bija liela māja, un viņš, un tur būs kaut kāda sapulce būs, jo viņš teica, Normundi ir daudz izslāpuši cilvēku, man liekas, te vajadzētu atbraukt. Un es aizbraucu, tur tāds bišķīt nobijies, kā te nu būs. Tur bija pilna māja cilvēkiem. Tur bija milzīgs rasals, tā teikt, koktēls no ļoti dažādām draudzēm. Tur bija luterāņi, baptisti, pentekosti un visādi citādisti. Ja? Un viņi sagaidīja kaut ko. Viņi saka, tas uzvaliņš, tas Toronto svētības, kas tur ir, nevar saprast. Un man bija tāda viena doma interesanta. Dievs, man ļoti svarīgi, ka tu nonāci un kaut ko sāc darīt. Jo, ja tu neko nedari, tad es izgājušos. Nu, ja nekā nav, nu, tu lūdzi pa cilvēkiem un nekā nav un viss. Cilvēki aiziet vīlušies, viņi kaut ko nākti saņemt, bet viņi neko nesaņem. Nu, tad kāda tev kalpošana? Nekāda. Nē, bet un tāpēc man bija, es biju tādā sprukās, tā kā nolikts, tādā, nu, saucienā uz augšu. Es atceros, ka pilns bija cilvēkiem. Un es tur runāju vārdu sākumā, un tam es saku, caur spontānu slavēšanu, caur spontānu pielūkšanu. Un pamazam es jūtu, jā, ka nonāk debesis, saprotiet. Un tad es sāku lūkt pa cilvēkiem. Un pat tādi skeptiķi, kur bija atnākuši, nu, viņi tur tādi čaļi stāv, tā rokas tā salikuši, tā, nu, redzēs, kas tu tagad būs. Ha. Nu, interesanti. Vai Dievs atnāks vai nē? Nu, tā. Par tie čaļi, es atceros, viens tāds čalis gulēja pie zemes un tādā balstiņā smējās. Es domāju, wow, un tas ir tas čalis, kas stāvēja šitām rokstām baigais. Un nonācis Dieva gars, jā, un cilvēki kaut ko piedzīvoja. Un es atceros, tur bija tāda sieviete viena, viņa sākumā neko nepiedzīvoja. Pilnīgi neko. Un tā, ka jau visi jau bija aizgājuši jau daudz maz, jā, nu, palikuši tur tie daži cilvēki, jā, it kā pasākums bija beidzies. Un viņi saka, jā, bet, nu, es taču gribu kaut ko saņemt, es gribu vairāk. Es taču nācu šajien, es saku, Dievs, ja tas esi tu, tad es gribu to. Es gribu tev pieskārien. Un tad es vienkārši viņi to izteica. Es nezinu, vai es viņa rokas pat uzliku. Bet ja kaut kas notika, pārsteidzoši to sievieti, viņa pārvērtās, viņa nokrita pie zemes un gulēja kādu laiku. Un tad viņa sāka smieties, un tad viņa sāka trīcēt un raudāt, un atkal smieties, un atkal trīcēt, un atkal raudāt, un atkal, un atkal, un atkal, un tā, un viņa, it kā mums bija jādodas prom, jā, it kā jau vēlas, bet viņa nevarēja aiziet. Viņa nevarēja. Viņa tā gulēja tika pielīmē, tika pie zemes. Un viņa mēģināja tikt ārā, bet nevarēja no tas mājas. Un tad es atceros, tur kāds zvanīja vīram vai radiem, lai viņa savāc. Jā, jo viņa saka, brauciet viņai pakaļ, jo viņa nevar paiet. Viņa bija reāli kā piedzērusies totāli garā. Un es atceros, kā viņa nesa ārā. Viņa nesa aiz rokām un kājām, viņa nevarēja pat paiet. Un tā tie rada atbrauc, vai tas vīrs, nu, kaut kādu vīriešu atceros, vairāk tur bija. Un atbrauc un paņēma viņu. Viņiem ir mašīnā tāda. Viņa nevarēja pat aiziet. Un redz, kas notiek, ja cilvēks vēlas no sirds, Dievs atbild viņu vēlmē. Jā. Jo redz arī man, interesanti, es arī tā domāju, nu,
Es jau stāstīju daudz, ka es saslimu 2006. gadā, man bija audzējs mugurkaulā un 4. stadija, un ārsti tur nedēļa nekādas cerības, bet Dievs man atstāja dzīvi. Bet man tā dzīve nav viegla. Ja? Es cīnos patstāvīgi ar visādiem sāpēm un apgrūtinājumiem, un es esmu invalīds, saprotiet, pirmās grupas. Un es dažreiz lūdzu Dievam tā, Dievs, kāpēc tu man atstāji dzīvi? Jo daudzus, kas ir lielāki par mani un daudz lielāki, daudz pazīstamāki, tu esi paņēmis prom. Nu, piemēram, Stīvs Hils, viņš nomira ar ādas vēzi, jā, daudz simtiem tūkstošu lūdzu par viņu un nekas nenotika. Viņš nomira un viss. Viņš ir debesīs pie Dieva, viņš skata Dievu, viņš ir tur. Debesīs. Apostols Pāvils saka, jo tur būt ir labāk nekā šeit. Es kāroju atraisīties un būt mājās pie kunga, viņš saka. Tā ir rakstīts Bībelē. Un tad es arī saku, es kāroju atraisīties, bet te ir tik grūti man tā dzīve. Ne? Un tad Dievs redz atbild. Viņš atbildīja, tu jautā, kāpēc? Kāpēc tu atstāji dzīvi? Dievs saka, redz, es atstāju dzīvi tev tāpēc, lai tu draudzi, nevis pasauli, bet draudzi aicinātu iekarsties un atgriezties. Tā kā Laodiķijas draudzei Atklāsmes grāmata 3. Nodaļā, kad Dievs saka, es zinu, ka tu esi ne silts, tu esi ne augsts, ne karsts, tu esi remdens, silts. Un tādēļ es izpļaušu tevi no savas mutes. Un oriģinālā tur ir izvemšu. Tādēļ, un tad tur tālāk rakstīts, bet iekarsies un atgriezies. Draudze Latvijā ir kļūs remdana. Un tādēļ šis dzīves stāsts, tie, ko es stāstu, ir par iekaršanos un atgriešanos. Tieši tas attiecas uz draudzes iekaršanos un atgriešanos. Jo tas viss, kas bija, pa ko es stāstu tagad, tas, diemžēl, ir pazaudēts. Draudze to ir pazaudējis. Viņa kļūs remdana, sajaukusies ar pasauli. Un tāpēc toreiz draudze bija tāda vēl neizveidot, kā un tukša vēl, ja, nu neizveidot, bet tagad viņa pati liekas, ka viņa bagāta un gudra un pareiza un visi labi, tur viņa pamēģina tikai kādu. Es te kādreiz stāstīju, nu, ka mums vajag, ka es redzēju tādu redzējumu, ka Jēzus klauvē pie baznīcas durviem, bet neviens viņam neatver, viņi saka, mums jau ir viss, mums neko nevajag. Tā man uzbruka tāda brāļa, ko tu tā, kas tad tā, Jēzus klauvē, vai tam mums nav Jēzus? Jā, redz, pamēģini teikt, ka tev vajag Jēzu vairāk. Viss, viņi tev noraina, pamēģini, tad tas runā kritiski uz draudzi, vai ne? Kad iekarsies un atgriezies pie pirmās mīlestības, vai ne? Jā. Un toreiz viņa draudze nebija remdena vēl, viņa bija augsta vēl, un Dievs viņu iededzināja, viņš viņu iekarsēja, bet viņa ir atdzisus, viņa ir padzisus, viņa nav vēl augsta, bet viņa ir remdena, padzisus. Un tas ir visbriesmīgākais stāvoklis, jo Dievs saka, kaut tu būtu vai no augsts vai karsts. Bet tādēļ, ka tu esi remdens, es izpļaušu vai izvemšu tevi. Tur ir tas. Un viņa nav galīgi atdzisusi. Viņa kā ir par Dievu. Bet viņa nav iekarsusies par Dievu. Tur ir tas moment. Toreiz, kā es sacīts, neizveidot un tukši, jo Dieva gars lidinājās par ūdeņiem, tad ja draudz ir neizveidot un tukša, tad Dieva garam ir iespēja lidināties pār draudzi un viņu izveidot, viņu radīt. Bet ja draudze saka, ka viņai jau viss ir,
Nu, ja jums viss ir, ko tad es saku, Dievs? Ko tad es te vispār? Nu tā. Tā kā toreiz bija tas laiks, kad vēl draudze bija neizveidot. Un Dievs viņu veidoja. Un tas ir stāsts par to. Nākamais stāsts, ko es gribēju teikt, ir par to nometni, ko es pagājušajās pieminēju Leisciemā, par ko man tas čalis vanīja, teica, labāk, tu te nebrauc kādu laiku, ja tu gribi palikt dzīves, ja, jo te tev grib nosiest apmēram tā. Ja man teiktu, kādā normāli tu gribi būt dievkalpumā, ir viena opcija no pagātnes. Kādā tu gribētu būt, kurā tu esi bijis jau? Tad es gribētu būt tajā dievkalpojumā, Leisciemā, tajā nometnes dievkalpojumā. Kā es teicu, nometni saucās Nācēt kāzās. Un tur pēdējais dievkalpojums tātad svētdienā, kur jau tā nometne bija uzkarsēta pamatīgi. Tur bija vairāk kā 100 cilvēku. Mēs jau tā domājam. Nu, kā tad nu būs? Nu, Kristīna Ēds, kas vadīja slavēšanu, viņa ir no, toreiz bija no Rīgas Jēzus draudzes, viņa bija luterāna. Un viņa darbojās jaunatnē ar misiju, un viņa pazina to luterisko kārtību visu. Un mēs ar Kristīnu sarunājām, nē, dziedāsim tādas lēnas dziesmas. Nu, lai neuzprāks tāds dievkalpojums, ja. Tā lēnā sildīšana. Ja. Jo mēs jau zinājām, kas būs, jo mums bija tāds sapulcs. Tur bija dažas dienas pirms tam, ja tur cilvēki ripinājās pa zemi, tur smējās, tur gulēja, tur bija zem svaidījumi. Viņi tur bija trīs dienas kāzās visu laiku. Nemitīga dzeršana garā, tajā nomadē, tur bija, es atceros vienreiz, es stāvu uz ielas, nu, pēc pusdienām, ja, un pienāk viens vietējais klāt no Leisciem, čalis tāds, jauns puika, es nekad neesmu redzējis, viņš zin, ka es esmu mācītājs, viņš pienāk un saka, a, ko jūs sakat, ka jūs esat kristieši, jūs nekādi kristieši neesat, es saku, kāpēc tā? Es redzēju, kā cilvēks nesa no ēdnītes sārā zem rokām. Viņi nevarēja paiet, viņi bija tā piedzēršies. Jūs tur dzeriet, jūs esat alkoholiķi, un jūs sakat, ka jūs esat draudze. Es redzēju pats, kā viņus veda uz nometni to jūs. Viņi nevarēja paiet. Tā tur bija, pusdienas bija tāds, kur daži bija zem galda, daži tur gulēja uz galda, daži bija uzkāpuši uz galda un bļāva kaut ko daudzīja, tur bļodiņas un karots. Un sauca Alleluja, kāza, Dieva namsi, kāza namsi. Un tur bija tāds, nu, ziniet, krogā jūs aiziet piekdienas vakaros kaut kur, jā. Nu, nav. Mūsu nometni pārspēja visus krogas dzeršanas, jā, viss. To pārspēju. Es atceros vienreiz vienam alkoholiķim prasīju, nu, vai jūs rautos notiek tā? Viņš saka, nā, šitā toši nenotiek. Un, saprotiet, Dievam vienmēr ir kaut kas vairāk nekā pasaulē, jā. Ja tas ir no Dieva, saprotiet, ja tā mūzika ir no Dieva, tā ir svaidīta mūzika, un tas ir kaut kas vairāk nekā pasaulē. Ja ir sapulcis no Dieva, tad tas ir daudz skatāmāk un aizraujošāk nekā tas ir pasaulē. Tā ir. Un tā tas čalis tā teica, ja, ka jūs neesat kristieši, es redzēju, ka jūs tur visi folā bijāt. Nu, es jau teicu, nu, tas ir Dieva gars, viņš tā beidz, ka, nu, jā, Dieva gars, jā. Un nu, protams, viņš tam netic, vai ne? Tālāk par to dievkalpojumu, jā, par to gan vajadzētu pastāstīt, ja laiks vēl paliek bišķi. Tātad mēs ar Kristīnu Ēci nolēmām
ka jāliek tāds lēnas dziesmas. Tas būs Luteras dievkalpojums. Lai es ciemu luterāņu draudz, tur kā regulāri, tur ir katru svedi, ne katru, bet divreiz mēnesī tur bija dievkalpojumi. Tur nāk kāds, nu, 10, 15 cilvēki pārsvarā tādi jau tādi vietēji, nomināli kristieši, luterāņi, īsti luterāņi, tā. Un šoreiz tur sanāk tā novina, tur pīls, tur nav kur sēdēt, tur visi pīla, kas stāvgrūdām pilns, ap 100 cilvēki. Nu, un tagad atnāk tie vietēji, un tā, un, nu, būs luteris dievkalpojums, tur iedec svecis, mācītājs, es jau kā parastā albā, viss normāli būs, kaut kāda liturģija būs, normāli viss, tā kā sprediķis no kancelsa svēto vakarēdienu, viss būs, mēs tādas lēnas dziesmas, un tā. Saprotiet, ieskanējās pirmais akords, tāds iespējas, ka kāds benzīna peļķē ir sērkociņa iemetis. Momentāli eksplozija, saprotiet, tas tie visi cilvēki eksplodēja, vienkārši eksplodēja, vienkārši aizdegās momentāli. Un sākās tur dziedāja, tad cits tur saka trīcēts. Cits tam tur bija tāds izpausmas, ka viņš kaut ko tur berzēja, kaut ko tur, cits tur, aleluja, nu tur bija tā, un saprot, es domāju, nu tā, nu tik būs, nu vietēji tā draudz priekšnieca, viņa sākumā izbēga ārā, izbēga koridorā, un kliedz, sekta, viņas domāja, nu viņa aizbēgs uz mājām, bet nē, viņa pastāv koridorā un nāk atpakaļ. Un skatās, un viņi nesaprot, kas te notiek. Nu, es tagad lasu to sprediķi no kancels, un tie cilvēki tur, jā, amen, jā, amen, normon, jā, tur, aleluja, sāk bļaut, tur tādi izsaucieni, kliedzieni. Un tad svētais vakarēdienas, ka es aicinu priekšā altārs visu, ja domāju, es cilvēku lien četrāps, viņi nevar paiet. Viņi lien četrāps pie altāra. Ir tāds svaidījums, ka viņi nevar nostāvēt. Un tad viņi saņem vakarēdienu, tāpat četrāps viņi lien atpakaļ, viņi nevar paiet. Citi tur pat saņems pie altāra. Citi bišķi palien atpakaļ, pēc tam nāk atpakaļ pie altāra, saka, es vēl gribu. Tas, un tādi kurions, tas bija haos, ja šodien, ja jūs aizvestu uz pentekostālo dievkalpojumu, kurš pentekostālais dievkalpojums būtu kārtības paraugs salīdzinot ar to, bet ja man jautātu, kurā dievkalpojumā tu gribi būt, tikai vienā. Iepriekš, kuros tu esi bijis, es izvēlētos to haus, to luterisko telēscēmā. Jo, tur bija Dievs, tur tašķirība bija tā, ka tu visu vadīja Dievs. Un tā, pēc dievkalpojuma tās atvadas, nu tās bija ilgāk nekā tas dievkalpojums, jā. Tur bija piedzēršies cilvēki grupiņās un tur lūdzu viens par otru, tur stenēja un vaidēja un smējās un raudāja un gulēja un cēlās un drebēja un atkal gulēja, atkal cēlās, atkal stenēja, atkal vaidēja, atkal. Nu, tur bija, un tad kāds tur esot atnesis pārtiku kaut kādu baigi daudz, jo mums bija problēmas tāds, ka es biju pasūtījis ļoti minimāli tās pusdienas, lai tas būtu ļoti lētas, jo toreiz cilvēki bija ļoti nabadzīgi laukos. Un lai visiem būtu, bet tad tur kāds bija pa savu naudu, viņam bija daudz naudas, viņš nopirka to visiem, kaut kādu baigos pārtiks, tur bija desa luņķi un tur kaut kādu baigās cilvēki, tur vienkārši bija tā kā pārti, manne, ja, ne tikai garam, bet arī miesai bija pēdējā dievkalpojuma. Un tā arī nevar saprast, kurš to visu atnesīja, bet kāds to atnesīja. Un tad mēs lūdzām, lai Dievs svētī, ka visi var normāli tikt mājās, jo
jo tur bija cilvēki daudz ar stopiem braukuši, un bija svētdiena, un svētdienās autobusi ir pārpildīti, un daudz nekursē, un pat neapstājās Lēsciemā. Saprotiet, pēc tam man zvanīja un teica, ka daudz teica, ka nekad tik ideāli nav tikuši mājās, kā toreiz pēc tās nometnes. Visi tika mājās, un ļoti ērti, un ļoti ātri. Ja. Bet nu, tur bija skats, kā viņi gāja uz autobusu pieturi, ja, tur turēja viens otru, tā kā reāli, tā kā piedzērušies. Nu, viens otru stutēja, lai tiktu uz to pieturu autobusu. Un tāpēc nav brīnums, ka man pēc tam gribēja nosist tālēs. Tagad jūs saprotat, ja, kāpēc tas čalis zvanīja, teica, ka te pa jums tāda runā. Jo redzēt, ka Dievs dara, viņš to dara visai teritorijai, visai pilsētai. Tas nav atmodi, nekad nav kaktu atmodi. Tā skar visu ciemu vai pilsētu, noteikti. Nu, tāda bija tāda interesanta pasākuma daži gulbenēm. Un, protams, bija daudz tādas lūkšanas gulbens baznīcā un tā, ja. Un tur es tā domāju, iet uz visu banku, nu viss, tur nav vairs ko zaudēt, ja. Kā saka. Un kamēr man ir vara par šajā vietā, kamēr es tur mācīties, ja, tikmēr ir jāizmanto tā vara, kas man dota, lai ļautu darboties Dieva garam. Un Dieva gars tur darbojas. Labi, paldies, ka klausāties. Nākamais būs vēl dažs stāsti par gulbeni tālāk. Labi, lai Dievs svētī visu labu. Ar Dievu!